bija nežēlīgi auksta nakts. Mēs debesīs redzējām lielu gaismas orbu. Tie bija viņi, atnācēji no visuma, predatori. Viņi skenēja ar savām sarkanajām gaismām mūs un nolaupīja. Mūsu laiks pazuda, mēs pamodāmies ārā pie upes un redzot šo bāzi pāri upei. Mēs nezinām, kas notika. Viņi atņēma mūsu laiku. Viņi veic kaut kādus tur eksperimentus šajā bāzē. Bet mēs esam laimīgi, ka mēs esam palikuši dzīvi. Esiet sveicināti, man mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotām super duper interesantajā un dokumentālajā seriālā Impuls. Šodien ir īpaša sērija. Mēs kopā ar Vanagjāni dosimies nezināmajā. Apmeklēsim to vietu, ko reiz pametām. Šoreiz mēs uzdrošinājāmies to darīt. Šobrīd rāda atkal 21,5 grādus. Tālāk viss ir likteņa varā. Tiekamies uz vietas. Viss! Čau! Pīs! Ko esam klāt? Ir fantastiska skaņa tur ūdenī. Es pabeigu jocīgā, ne? Tas ledes tā kā krakšķu, tāds sajūt, ko ziņu lietus līdz virsū. Superīgi. Mašīnā rāda mīnus 20, bet redzēs, cik šitais bad boys rādīs. Kaut kur jāpakarina, ne? Ko jāmauc teltis ir, nav ko te daudz runāt. Tad jau tiekamies vēlāk. Minūtes un telts ir gatava. Tālāk jāierīko iekšā. Nē, nē, viss kārtībā. Es ar sevim runāju. Pirmo kārtu es likšu foliju, otrā kārta būs putu pads un tad matracis. Šodien es izmantošu divus guļamaisus, viņus stiķēšu kopā. Iekšējais būs ziemas guļamais un no ārpus būs rudens guļamais. Rudens guļamais viņš ir tāds plats, viņš nenospiedīs izolāciju tam ziemas guļamaisam. Es domāju, ka viņi izturēs kopā. Un vēl likšu iekšā laineri. Tā kā tā. Tev būs ledus gabals tur. Trīskāša aizsardzība, gluži kā Colgate zobu pastai. Folijas noņems aplikumu, pads izrotās smaidu un matracis piebeigs darbību. Rīs vienā TV shops. Jāslēdz putekļa sūcējs iekšā. Par skaņu pie dabas, vai ne? Un tā kā putekļa sūcējs. Nu, kā tev iet? Super, viss kārtībā. Telts mums ir gatavs abiem? Jā. A tu uzpumpējām atradu savēju? Nē, es viņu atveru vaļā, lai viņš pamazām tur piepūšāt. Nu, cik viņš tur vēl. A tev tās pats, ka ventils, nu, kā man? Man ir sarkans, jā, man citādāks ir maziņš tāds. Ventils savādāks? Jā. A, man nav līdz uzgalīšu, jo man jā. Komplektā nāk 5 uzgalīšu, bet man tikai viens. Nu, viņš tāds izstāst, ka ar muti tikai var pūst. Jā. Nu, labi. Tā parādīšu pēc tam. Ok, tad fantastiskas skaņas vispār apkārt ir. Jā, ļoti interesanti skaņa nāk no ūdens, ļoti interesanti. Jā, tā kā ūdens kritums, lietus. Kā ūdens kritums vai kaut kāds motors. Nu, kāds kaut kāds maisiņš tur čamda vai ne, kaut kāds bomārs tur, bet nu, tāds interesants skaņas tiešām. Jā, pilnēnes gandrīz. Jā, riktīga migliņa tāda ir.
redzēs, cik aplikācija rāda. Cik grādi, cik ir grādi. Es vēl neesmu apskatījies, viņi tu tur karājās. Paskatīsimies, tad zināsim. Tādi 18 droši. Ejam paskatīties, cik te ir. Es atstāju termometru ārā. Jā. Tā, nu, kas mums te ir? Mīnus 18 kaut kādi, ne? Cik te ir? Kaut kas tāds? Mīnus 17. Mīnus 17 rāda termometrs, bet redzēs, cik rādīts elektriskais vēl. Nu, šī ir superīga vieta. Tas vienkārši pasaka vienkārši. Rekāds, tas ventils ir. Tāds magnums. Nezinu, vai tu tādus varu uzpūst. Aha. Viņš izskatās ar tikai... Man liekas, ka var. Viņam nāk tāds gumijas, kur var uzmaukt tā pa virsu. Un šā brūk, viņam ir dažādi tādi robiņi. Man ir šitā. Tā. Aha. Extreme warm. Four season. Es gribu redzēt, kā man būs. A tu abus liks kopā, jā? Nē, es sākšu šito, tad es to zilo mēģināšu, ja man būs pavisam augsts, tad es vēl to zilo arī pamēģināšu. Es domāju, ka liec uzreiz abus. Nu, es gribu redzēt, arī man interesanti, kas te būs. Ok, nu labi, testē pareizi. Pelts jau ir, kur mums ir jau ar lēdu. Man ir pilvans tāds foršs kaut kādām dūnām iekšā. Guļamais man laikam ir kaut kādi mīnus 20 apmēram. Priekš kabeļiem. Mīnus 20 tā uz robežas. Ā, cik jau ir komforts atskrīt? Priekš vāverēm ir mīnus 12,8. Tā kā es mēģināšu. Tas ir savvēgs labais guļamais. Nu, pastīsimies, man ir bišķi sliktāk. Kas ir, kas varēs apvienot kopā divus? Ja būs augsti, tad es vēl vienu uzvilkšu. Ok, labi, es arī izvilkšu ārā savu guļamais, lai viņš paliek pufīgāks, tad arī viņš būs efektīvāks un tā tālāk. Jau arī pirksts sāk atcelt tomēr ārā mīnus 18 vismaz. Un tā kaut kā, tad jau tiekamies vēlāk. A, nē, vispirms. Esiet sveicināti, mani mīļie skatītāji. Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā un dokumentālajā seriālā Impulse. Viss tiekamies vēlāk. Peace! Tātad šodienas sistēma. Ziemas, rudens un laineris. Trīs vienība. Trinity. Matrix. Rudens guļamais Nautilus. Nu jā. Tas gan. Tā neatstāšu te, nē. Nē, es atstāšu tikai uz mazā traipadu. Kas? Es neatceros. Ko tālāk lielo milzi jābāž iekšā? Un tad lainerīti vēl iekšā. Un gulēšanas sistēma būs gatava. Viss. Tiekamies vēlāk. Čau! Spridzeklis, jā? Normāli, tā nav. Padzersim tēju un iesim gulēt, bet roltonu nāksies ēst ar Rembo nazi. Bombačka. Šobrīd ārā mīnus 17 grādi. Jāpabeidz ēšana, dzeršana un jālien iekšā migā. Un tad mēs dodamies likteņa varā. Kur mūs aizvedīs, tur mēs dosimies. Jo mēs esam kā straume, kā upe, kā vējš zaros. Viss mani mīļie skatītāji, tālāk jau tiekamies iekšā teltī. Peace. Da. Ciao. Mani dārgie skatītāji, ir noticis kas drausmīgs. Es esmu pazaudējis savu čuru pudeli. Kā būt šajā augstumā bez viņas? To tik zin viņš. Dievs.
Labi, visi jālien iekšā ir. Reku sistēma visa. Rudens guļamais, ziemas un lainerīts. Vēl tajā visā jāielien iekšā smuki. Nu, ārā paliek jau tā diezgan augsti. Pirksti kniebi un kājas kniebi. Būšu teltī, apskatīšos, cik ārā ir grādi. Pulkstens ir 1.59. Esam ieritinājies. Laineris, ziemas un nav tils. Ārā ir mīnus 18 grādi. Redzēs, cik pa nakti nokritīsies vai vēl kritīsies. Ir jau labi nokrities, man patīk. Kājām pirksti ļoti atceluši, knieb riktīgi un rokām arī. Bet ko vairs baigi nefilmēšu, līdīšu iekšā. Tikai ir viena problēma, ka nav čurupūdeles. Es nezinu, kā es izvilkšu nakti. Man ļoti jākoncentrējās, tad ir nečurā. Vanadziņš saka, viņam ir silti, viss ir kārtībā, viss ir čiliņā. Man arī ir viss kārtībā, bet vēl jau ir jāizdzīvo nakts. Tad jau tiekamies vēlāk. Viss! Peace! Labrīt! Sveicināti, man mīļie skatītāji! Jūs tik ļoti iemīļotā un super duper interesantajā dokumentālajā seriālā Impulse. Pulkstens ir 7.27. Ārā šobrīd ir 22,14 grādi. Gaisa mitrums 78. Sasniegts jauns rekords. Yes! Jāsaka, ka pirmā gulēšanas daļa likās, ka būs augsti, kad ielīd iekšā. Tai, nu, bija sajūta, ka bija it kā viss okay, un kad tas sāc iemikt, tad tajā brīdī tas drēbulis iziet cauri. Un likās, oj, šitais laikam vilks cauri. Un tad bija kādu ilgu laiku tā īstenībā. Ja nemaldos līdz 3 naktī, apmēram, ko laikam tāds. Šur tur tāds augstumiņš tā kā, it kā nevelk cauri, bet kā pats ķermenis nodrabās, kad liekas, ka oj, būs šitais nevilks. Un beigās bija tā, ka viss bija super, un tāds uz rīta pusi, man pat riktīgi silti. Tagad arī riktīgi silti, pat ārā negribās līst. Sapnīši rādās, viss kā vajag, super vienkārši. Riktīgi silti, viss uzsilina, viss kārtībā, neko nekur nevelk cauri. Var dzirdēt, kā Vanadziņš staigā apkārt, bet viņš neko nesaka. Es nezinu, vai viņam bija labi. To mēs noskaidrosim, mani mīļie skatītāji. No tā kaut kā. Kas tā pa skaņu bija? Tas bija man? Kā ārā galīgi negribas līst, bet viss forši apledojas. Super! Šitā sistēma iztur. Un es esmu plānajā termotērpā. Tajā pirmajā nakts daļā bija tā, ka likās, ka vajag jau savilkt visu, kas ir. Visas drēbes no sērijas. Bet izrādās beigās, ka nevajadzēja neko. Visi cool. Super! 22 grādus iztur mierīgi. Super! Ko? Jāceļās augšā, jāvācās nost un tā tālāk. Bet negribas līst ārā, super silti ir. Oh. Labi, tad jau tiekamies vēlāk. Viss. Peace. Oj, kā negribas līst ārā, oj, kā negribas līst ārā. Nē, neko darīt jālien. Protams, apģērbties šajā mazajā teltī ir īpaša māksla. Tagad jau viss pie sienām ir kondensāts, negribas, zin kā, vēl spiesties visu birst virsu. Ir tāds, labi, man laikam pietiks ar šito, nevajag šito kārtu nemaz vilkt. Kas to būtu domājis? Mīnus 22 grādos dabajām gulēt. Ārā, kad ir. Es biju cerējis, ka būs kaut kādi, nu, tur mīnus 15, 17, jā. Bet tā 22 jau, jopcik. Nu, pēc tam papļāpāsim vairāk. Pēc kāds bija sajūtas un tā tālāk. Oh my god, kāds te ledus kapis ir. Oh, bet midzenī bija tik silti. Bāc, tā bija uzsildījis savu midzeni.
nevarās vaļā? Nē, viņš neturās vaļā. Ā. Tie gāvi, tie sūdzi, tie austumā. Super. Labi. My God, cik tie ir smuki! Labrīt, Vanadzins! Labrīt, Saliņš uz kociņiem! Labrīt, Daugaviņa! Labrīt, Migliņa pāri Daugaviņai! Labrīt, aprasojusī vai apsarmojusī telts apsalusī! Labrīt, labrīt, mani skatītāji! Yes! Yes! Mēs sasniedzām! Un Vanadzins bija blaku šitajām... Tas ir vēsturisks moments, to mēs atcerēsimies, to mēs mazbērniem stāstīsim. Yes! Superīgi. Neku Jančiks jau jauc visu nost, jau būs nojauc. Būs vien man taimlapsītē vienam pašam jājauc sava telts nost. Es nepaspēju, es neesmu tik ātrs, es esmu lēnā tipa. Nenormāli krūta. Šodienas rezumējums. Ārā ir nenormāls augstums, mīnus 22 grādi šobrīd. Nav laika kavēties, tāpēc fiksiņām mātri izstāstīšu. Tātad, apvienojot guļamaisu un laineris iekšā, mīnus 22 grādos mierīgi var. Kaut gan sākuma daļa likās, ka varbūt tomēr velkt cauri kaut kas, kaut kāds baigais drebulis gāja ik pa brīdim. Bet vienkārši kamēr uzsilu un visu no rīta vispār var sutināt, kurš visu dienu varētu nogulēt, bija tik omulīgi, tik forši. Super! Šādā augstumā mierīgi var. Vakar vakarā, tā kā mēs likām telti, likās, ka tas augstums ļoti ērts tāds, viņš netraucē, viņš neknieb. Rīta, šitais knieb riktī, ļoti grūti novākt lietas. Naktīs izvēlējos nelikt nakts timelapse, jo es negribēju mocīt kameru, tur nekāda jēga arī nebūtu šādos grādos, viņi diezgan ātri ir izslēgtos ārā. Nav labi arī pašai kamerai. Daugavā bija vienkārši fantastiskas skaņas. Tāda sajūta, ka tur kaut kāds lietus, tā kā kāds čabinās ar maisiem kaut kādiem, tā kā kaut kas tur kaut kāds smeļās, kaut kāds ūdens, tā kā ūdens kritums pat. Baigs naisīgi, šī vienkārši pasakaina vieta. Un ir tā, kad mēs patiesībā noķērām to reizi, ko toreiz palaida garām, un šī pat ir vēl krutāk, jo ir vēl augstāks. Toreiz atšķirība bija tāda, ka bija arī skaidrs debesis ar zvaigznēm. Šoreiz nebija, šoreiz bija viena migla un pat grūti kaut ko bija nofotografēt ar telefonu. Bija variants, kā varēja nofotografēt, es biju pamanījis citā reizē, kad lieto pieras lukturi un ar viņu apgaismo priekšmetus un tā fotografē bez zipenes. Ar zipeni vispār neko neredz. Tagad plāniņš tāds ir novākšu telti, super ātrumā, tur neko baigi nečakarēšos, visu vienkārši guļamais uzreiz sarullēšu rullī, visu rullī, rullī mašīnā iekšā. Pēc tam pie Vanadzina tad jau visu tur kārtīgāk salikšu. Un padzersim kafiju, aprunāšos ar Vanadzina, kā viņam gāja, kāds viņam iespējas par visu šito pasākumu. Tā kaut kā. Un misija ir izpildīta, man mīļie skatītāji. Kā jau teicu, ka varbūt mēs tiksimies vēl ekstrēmākos apstākļos, un tā tas arī notika. Nu, jūs vairs nezinu, vai šo ziemu, nu jau vairs nav ziema, neizskatās vai ne, bet ir jau pavasaris. Es šaubos, ka vēl būs šādas temperatūras, nu, vai zemākas par šito temperatūru, nu es nezinu. Jājauc no stelts, tad jau droši vien, kad tiekamies pie kafijas. Viss! Pīs! Parādīšu gulēšanas sistēmiņu dienas gaismā. Tā, reku sistēmiņa. Rudens guļamais, viņš ir pāri. Viņš ļoti plats, viņš vispār nenospiež apakšējo slāni. Te ir ziemas, gulītes iekšā smuki ielien.
Jo ziemas gulīts, viņš ir kā kūniņa. Rudens guļamais, viņš tās plats konverts. Un vēl lainerīts iekšā. Protams, bijis diezgan sarežģīti visā tajā ielīst iekšā. Ja cevišķi, ka vēl laineris tur ir tikt pie visiem rāvējslēdzējiem un tā tālāk. Kopumā super. Šī tāda sistēma. Mīnus 22 grādus mierīgi iztur. Man no rīta bija pat karsti, riktīgi, nu tā, ka var sutināt un sutināt. Tā kaut kā rulēšiņu kopā vienkārši bagažnieka iekšā un prom. Jau tālāk mājās viņu žāvēs. Nav vairs telts, pie kā to izdarīt. Labi. Mani mīļie skatītāji, paklausieties, kā ledus iet. Kā lokomotīve. Nu viss, tad jau droši vien tiekamies nākamā sērijā. Un ko zin, varbūt daudz ekstrēmākos apstākļos. Viss ar tā! Peace! We'll be right back.